Nākošais mūsu labās prakses semināra dalībnieks ir, jeb dalībnieki ir divi, Labklājības ministrija. Labklājības ministrija mums būs pārstāvēta ar tiešsaistē esošo Inesu Vilcāni un klātienē esošo Poļinu Roškovu. Es domāju, ka dosim vārdu Inesai, vai ne? Sveiciens, vai jūs visu labi dzirdat? Jā, labdien visiem un paldies par šo iespēju piedalīties seminārā. Mani sauc Inese Vilcāne, es strādāju Labklājības ministrijā un esmu atbildīga par horizontālā principa vienlīdzība, iekļaušana, nediskriminācija, pamattiesību, ievērošana, koordinēšana Eiropas Savienības fondu investīciju projektos programmās. Šodien mēs esam kopā ar Poļinu Roškovu. Poļina ir vidas pieejamības konsultante ministrijā. Un šodienas prezentācijā, lai arī horizontālais princips aptver daudzus aspektus, šodien tomēr vēlamies pieskarties un uzsvērt vienu no šiem aspektiem, tā ir vidas un informācijas piekļūstamība, kas ir svarīga ikviena projekta kontekstā, neatkarīgi no tā, lai tas ir Eiropas Savienības, Eiropas sociālā fonda projekts vai ERAP vai kohēzijas fonda projekts. Un vidas piekļūstamība ir viens no galvenajiem priekšnosacījumiem veiksmīgai personā invaliditāte iekļaušanai, nediskriminācijai un vienlīdzīgu tiesību iekļaušanai. Turpinājumā, nākošo slaidu lūdzu, turpinājumā es pavisam īsi pastāstīšu par normatīvo regulējumu tiesisko ietvaru. Tātad vidas piekļūstamība ir īpaši jāņem vērā saskaņā ar regulas 9. Pantu, kur ir noteikti horizontālie principi un vienlīdzība iekļaušana nediskriminācija un pamatīsība ievērošana ir noteikts kā horizontāls princips visās Eiropas Savienības fondu atbalsta jomās. Šis princips ir jāievēro gan programmu sagatavošanā, īstenošanā, uzraudzīšanā, ziņošanā par tā un arī izvērtēšanā. Un visos šajos posmos ir jāveicina dzimumu līdztiesība, dzimumu līdztiesības aspekta integrēšana un dzimumu perspektīvas integrēšana, kā arī jāveic konkrētas darbības, lai nodētu jebkādu diskrimināciju, reliģiskās piederības dēļ etniskās, kā arī seksuālās orientācijas dēļ. Nākamā mūsu slaida. Nediskriminācijas princips ir nostiprināts arī ANO konvencijā par personu ar invaliditāti tiesībām, un pamatā tie ir divi panti, kur trešais pants nosaka vispārējos principus, kas paredz, ka cilvēkam piemītošās cieņas, personīgās pastāvības, tūstarp personiskās izvēles brīvības, personas neatkarības ievērošanas principu, diskriminācijas aizliegumu, pilnīgu un efektīvu līdzdalību un integrāciju sabiedrībā. Kā arī cieņu pret atšķirīgo personu ar invaliditāti kā cilvēku daudzveidzības un cilvēces daļas pieņemšanu. Tātad šie ir vispār cilvēciskie principi, kuri ir jāievēro ikvienā darbībā, ikvienā projektā, ko mēs īstenojam. Un savukārt 9. Pants ANO konvencijas paredz, ka visi infrastruktūras objekti un informācijas objekti ir piekļūstami cilvēkiem ar invaliditāti. Lūdzu, nākamā slaida. Jā, kas tad ir apsturo šo piekļūstamo vidi, kas ir priekšnosacījums neatkarīgai dzīvei? Tātad tās ir divi aspekti, tā ir piekļūstama fiziskā vide, tā ir piekļuva ēkai bez šķēršļiem, piekļūstamas telpas, brīva pārvietošanās pa stāviem un ēkās starp stāviem, un tā ir arī droša un piemērota evakuācijas sistēma.
Savukārt piekļūstama informatīvā vide, tas nozīmē, ka informāciju, kuru mēs izplatām, kuru mēs komunicējam ar sabiedrību, ir piekļūstama visiem cilvēkiem, tostarp cilvēkiem ar redzes, dzirdes un garīga rakstura traucējumiem. Un ieguvēji no piekļūstamības ir visa sabiedrība, tie nav tikai cilvēki ar redzes, dzirdes un garīga rakstura traucējumiem, kustīgu rakstura traucējumiem. Tie ir gan seniori, gan vecāki ar maziem bērniem, bērni un būtībā visa sabiedrība. Lūdzu, nākamā slaida. Latvijas normatīvajos aktos galvenais nosacījums, ka vides pieejamības princips saskaņā, ar kuru būvniecības procesā tiek veidota vide, kurā ik viena persona varētu pārvietoties un uzmantot būvi atbilstoši tās lietošanas veidam. Šis princips ir noteikts būvniecības likumā 4. Pantu 6. Punktā. Un arī citos būvnormatīvos, piemēram, Latvijas būvnormatīvā 221, kurš nosaka, ka būves projekte, ievērojot vides pieejamības prasības un ievērojot universālā dizaina principus. Savukārt, ministru kabineta noteikumi vispārīgie teritorijas plānošanas, izmantošanas un apgūves noteikumi, nosaka vides piekļūstamības prasības ārā objektiem, tātad tas ir visām publiskām atpūtas vietām, tostarp peldvietām, gājēju ceļiem, pārējām jahtu un laivu piestātnēm, dabas takām un jebkuram publiski pieejamam ārā objektam. Lūdzu, nākošo slaidu. Es neredzu, vai ir nākošais saistos. Jā, paldies. Jā, pavisam īs ieskats par to, cik mūsu sabiedrībā ir šie cilvēki ar invaliditāti. Tātad tam ir tendence katru gadu pieaugt un sākot no 2014. Gada, kad šis procentuālais īpatsvars bija 8%, tad 2022. Gada decembrī tie jau bija 10,6% no visiem Latvijas iedzīvotājiem. Lielākais īpatsvars ir tieši personas darbspējas vecumā, un būtisks pieaugums ir vērojams arī vecuma grupā 65+, un bērnu ar invaliditātes skaits ir vairākus gadus jau ir nemainīgs un varētu teikt stabils. Jā, un labklājības ministrijas vērtējumā arī šis invaliditātes procentuālais pieaugums ir saistīts ar sabiedrības novecošanos kā tādu. Tātad mainās gan pakalpojumu pieejamība, gan politika, gan arī dzīvildze pagarinās, un līdz ar to arī šis īpatsvars varētu palielināties arī turpmāk. Ja mēs skatāmies invaliditāti pēc funkcionālo traucējumu veida, tad galvenā daļa, jeb 60% tie ir citi traucējumi, kur ir dažādi sirds un asinsvadu saslimšanas, onkoloģiskās saslimšanas, kuras neietilpst pārējās grupās, kas ir dzirdes, redzes un kustību traucējumi un psihiski un uzvedības traucējumi. Tātad funkcionālie traucējumi apgrūtina cilvēkam spēju rūpēties par sevi vai veikt kādas ikdienas darbības, piedalīties aktivitātēs, hobijos un arī piedalīties pavisam ikdienišķās darbībās, kas ir saistītas ar pārvietošanos ārpus mājas, iekļaušanos darba tirgu un sabiedrībā, taču, ja
sabiedrība nodrošina atbilstošus pakalpojumus un atbilstošu sabiedrības atbalstu, piemēram, pielāgotas infrastruktūras veidā, tad cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem var dzīvot pilnvērtīgu un patstāvīgu neatkarīgu dzīvi, viņi var strādāt, nodarboties ar hobijiem un doties sabiedrībā. Lūdzu, nākamo slaidu. Jā, un vēlreiz gribu akcentēt situāciju, kāda ir vispār Latvijā attiecībā uz vides piekļūstamību. Un šeit ir attēloti rezultāti, kas iegūti 2021. Gadā veiktajā vides un informācijas piekļūstamības pašnovērtējumā valsts un pašvaldību iestādēm. Pašnovērtējuma veikšanā es domāju, ka arī daudzi no jums, kuri klausās šobrīd, ir piedalījušies un dzirdējuši par šo pašnovērtējumu. Un tātad piedalījās 2188 institūcijas un mērķis bija noskaidrot, kāda ir šī vides piekļūstamība. Tika izmantota speciāli izstrādāta anketa šim un institūcijas veica šo pašnovērtējumu. Jāpiezīmē, ka pašnovērtējumā piedalījās institūcijas, kuras bija Eiropas Savienības fondu saņēmējs un arī tādas, kuras nebija fondu saņēmējs. Ja? Tādēļ šī situācija būs nedaudz atšķirīga no situācijas, kas tika analizēta Eiropas reģionālās attīstības un kohēzijas fonda finansējuma saņēmēju projektos, par ko stāstīs tālāk Poļina. Tātad situācija ir tāda, ka tikai 8% kopumā no visiem pašnovērtējumā, no visām institūcijām, kas piedalījās, tātad tikai 8% tika novērtētas kā piekļūstamas. Novērtēšana bija no 0 līdz 10 punktu skalā, un augšējā grafikā jūs redziet tātad sadalījumā pa reģioniem, tas ir iegūtais vidējais novērtējums punktu skaits, kas ir mazāks par 5 un kas nozīmē, ka ēkas nav pieejamas. Attiecīgi, ja mēs vērtējam pa līmeņiem, tātad nepieejams, daļēji pieejams vai pilnīgi pieejams, tātad jūs redziet sarkanās līnijas, tās ir nepieejamie objekti, tad dzeltenie ir daļēji pieejami un attiecīgi zaļie tie ir pieejamie. Kopumā situācija vērtējama kā neapmierinoša, jo vidējais punktu skaits ir 4,6 baļu sistēmā, un tas nozīmē, ka ēkas un pakalpojumi tajos nav piekļūstami vairumam cilvēku ar dažāda veida invaliditāti. Ja mēs skatāmies proporcionāli, tad valsts mērogā 67% ēku ir nepiekļūstamas, 26 ir daļēji piekļūstamas un tikai 8% ēkas ir piekļūstamas. Jāatzīmē, ka nedaudz labāka situācija ir tieši Rīgā, kura šī piekļūstamība ir 12% un savukārt reģionos ir nedaudz situācija sliktāka. Nākamo slaidu lūdzu. Attiecībā uz konsultācijām par individuālajām konsultācijām, tad Labklājības ministrija no 2021. Līdz 2023. Gada maijiem, tas ir joprojām, tas tiek turpināts, tātad tika īstenotas 225 individuālas konsultācijas projektu īstenotājiem. Un kā mums ar to beidzās, tad es lūkšu pastāstīt manai kolēģei Paļinai un no manas puses pagaidām paldies.
Paldies, Inesa. Labdien visiem. Es šodien pastāstīšu, kā mums veicas individuālas konsultācijas ERAF un Kohezēs fondu īstenotājas projektos un pastāstīšu arī par visbiežāk sastopamajām neatbilstībām attiecība uz vides un informācijas piekļūstamību. Parādīsim arī labas un ne tikai labas prakses piemērus, ja? Šajā attēlā mēs redzam objektu sadalījumu pēc piekļūstamības, un jāpiemīn, protams, ka ERAF un Kohezijas fondu projektos situācija ir labāka nekā kopumā valsts un pašvaldību iestādēs, jo mums 66% objektu tika novērtēti kā piekļūstami, 28 projekti kā vidēji piekļūstami un 6% bija novērtēti kā nepiekļūstami. Un šeit bija vēsturiskie objekti, mācību iestādes un arī ārā objekti. Un kaut gan situācija izskatās labāka nekā valsts mēroga kopumā, bet nu, tomēr 30% tas ir diezgan daudz, ja mēs skatāmies, ka šos pakalpojumus kāds no cilvēkiem nevar izmantot. Biežāk sastopamas neatbilstības vides un informācijas piekļūstamībai bija sekojošas. Attiecība uz cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem netika nodrošinātas indukcijas cilpas vai indukcijas sistēmas. Cilvēkiem ar redzes un garīga rakstura traucējumiem netika nodrošināti taktīli un ar braila rakstu informācija, nebija nodrošināti arī kontrasta risinājumi un arī piktogrammas jeb apzīmējumi, kas atvieglo cilvēkiem orientēšanu uz telpam. Ja mēs runājam par cilvēkiem ar kustību traucējumiem, tad visbiežākais bija neiespējamība pārvietoties starp stāviem un arī daļēji vai vispār nepieejamas sanitāra tehniskas telpas. Un detalizēti es pastāstīšu par katru no šiem invaliditātes veidiem. Tātad cilvēkiem ar dzirdes traucējumiem ir jānodrošina indukcijas sistēmas, kas mazinā apkārtējos trokšņus. Tie varētu būt jau iebuvētas sistēmas vai individuālī lietošanas paredzētas sistēmas. Respektīvi individuālī lietošanī tas ir TV indukcijas cilpas, kas pievienojas uzreiz pie televizora vai datora. Tas arī ir indukcijas pārnesājuma sistēma, kā mēs redzam attēla pa labi, tas tā melna kastīte, vai arī akustiskas sistēmas arī ir paredzētas individuālajai lietošanai. Pamatprincips ir tāds, ka cilvēkiem, kuri izmanto dzirdes aparātu, tur ir indukcijas spole, kas pārvērš signālu magnetiskajā straumē, tad viss, kas notiek, aiziet uz to indukcijas sistēmu, un tad savā starpā kontaktējoties dzirdes aparātam un indukcijas sistēmai, cilvēks var pats regulēt ārējos trokšņus un dzirdēt patiešu to runu. Un jāpiemin, ka šis risinājums, viens no risinājumiem, ļoti lēts, tas ir pārnesājuma indukcijas sistēma, kas uz doto brīdi maksa 250 eiro, un cilvēks ar dzirdes traucējumiem var saņemt pakalpojumu uzreiz pie ieejas, aprunājoties ar pakalpojumu sniedzēju un var paņemt arī šo indukcijas sistēmu uz jebkuru kabinetu un sazināties gan ar pakalpojumu sniedzēju, gan arī ar citiem klātesošiem. Un, diemžēl, tikai viena projekta bija nodrošināta šī sistēma, ja? Tā kā cilvēki ar dzirdes traucējumiem bija nedaudz apdalīti. Tātad, ja mēs runājam par cilvēkiem ar dzirdes, redzes un garīgas veselības traucējumiem, šeit arī ieguldījumi varbūt nav tik lieli, bet viņus ir jānodrošina pilna apjoma. Ja? Tie ir kontrastējošie materiāli, margas, kontrastējošas zīmes pie pakapieniem, pie uzbrauktuves, jānodrošina stikla marķējumi trīs līmeņos, kas ir necaurspidīgi un, teiksim, kontrastējošie, ja? Labi saredzami, labi izgaismotas zīmes virziena, kur kas atrodas, taktīles
uzlīmes, braila raksta uzlīmes apzīmējumi. Jā, tā ir tā informācija, ko cilvēki ar redzes traucējumiem var saņemt taktīla veida, audiāla informācija, piemēram, vai lifts kustas uz augšu, uz leju, vai piemēram, arī tā drošības sistēma, vai cilvēkiem ir jāpamet telpa vai jāpaliek uz vietas, piktogrammas un arī taktīla evakuācijas karte. Un kā mēs redzam no attēliem, tad no kreisas puses mums ir ļoti labas prakses piemērs, ja mums ir necaurspīdīgs mārciems, trīs līmeņos, tur arī, ja pamanīsiet, tad arī tā oranžais celiņš, kas jau iekšā palicis cilvēkam ar redzes traucējumiem orientēties telpa. Un no labas puses tad attiecīgi slikts piemērs, kaut gan trīs līmeņos ir, augstums ir pareizes, bet mārciems nav caurspīdīgs un līdz ar to cilvēkiem ar redzes traucējumiem grūti pamanāms. Runājot par piekļūstamību cilvēkiem ar kustību traucējumiem, arī jāsaprot, ka mēs skatāmies pēc būtības pakalpojumu saņemšanu un tas nozīmē, ka ir jānodrošina visi elementi, sakot ar piebraukšanu, jeb autostāvvietu vai iespēju no sabiedriska transporta tikt līdz pakalpojumu saņemšanas vietai. Tas ir brīva bez šķēršļiem ieeja, arī pārvietošanas pa teritoriju, durvis, ne tikai ieejas vai sanitāra tehniskas telpas durvis, bet visas telpas uz visiem kabinetiem. Tā ir brīva un pats galvenais patstāvīga pārvietošanas starp staviem, tas varētu būt pacelais, lifts vai kaut kāda cita uzbrauktuve, ja, tas, ja mēs runājam par pusstāviem. Noteikti piekļūstama sanitāra telpa, tas ir gan tualete, gan duša, un arī ir jāpadomā par higienas telpu, kas ir atrunāta jaunajā būvnormatīva, jāpievērš uzmanība, ka iepriekšējā būvnormatīva tas netika prasīts, bet jaunajā būvnormatīva runa iet jau par to, ka ir jānodrošina higienas telpa. Tas ir telpa, kur arī ir kušete, kur cilvēks nepieciešamības gadījuma var pārdzerties, izmantot dušu un cita veida izmantot to kušete. Un arī jānodrošina droša izēja, evakuācijas kartes, krēsls starp staviem, ja piemēram atslēdzas elektrība, tad jābūt nodrošinātam arī evakuācijas krēslam un arī jābūt apmacītam personālam to lietošanai un arī jābūt sasniedzamim ērta augstuma ugunsdrošības aparātiem. Tad viss jautrāka daļa jā, par nepardomātiem risinājumiem, ka mēs redzam, ka projekts bija uztaisījis ļoti smūku pārvietošanas celiņu cilvēkiem ar kustību traucējumiem un vecākiem ar bērniem, ar bērnu rātiem, jā, bet diemžēl tas risinājums nebija pabeigts līdz galam un viņš vēt nekurienē līdz žogam un tad tālāk vienalga nav iespējas pārvietoties, kaut gan ideja bija ļoti laba. Šeit, jā, mēs redzam ļoti daudz sarkanu cipariņu. No pirmā acu skatiena varbūt var likties, ka ļoti forša sanitāra tehniska telpa, bet ja mēs sāksim iet cauri, tad mēs redzēsim, ka šeit diemžēl nevar piebraukt saniski pie klozetpoda, ja, jo viena puse mums ir veļas mazgājuma mašīna. Uzreiz piebildīšu, ka tieši šeit vēl bija priekštelpa, kur varētu tu izvietot ļoti plaša priekštelpa. Ja? No otras puses mums ir līmeņu maiņa. Tas nozīmē, ka mēs tiešām nevaram izmantot šo vietu tikai vienīgi, ka piebraucot no priekšas. Tad šajā telpa mums nav palīdzības poga un palīdzības auklas ne pie klozetpoda, ne pie dušas. Atkritumu tvērtne ir darbinama ar kājam, tas nozīmē, ka cilvēks ir ritiņkrēsla, nu viņam kaut kāda veida ir jāatver tam izkaste, nu tomēr ar rokam, jā. Tad ūdens nolaišanas poga mums nav aizsniedzama no ritiņkrēsla, nokapjot no poda un pagriezties aizmuguriniski arī ļoti grūti. Nav iespējams pārsēsties uz dušas krēslu, daļ tā, ka tā grīda ir ar ļoti lielu slīpumu uz leju.
un arī ūdenskrāns atrodas 1,5 metra augstuma, tas nozīmē, ka no dušas krēsla pastāv ļoti liela varbūtība, ka mēs vienkārši nevarēsim atvert ūdeni. Un arī nav paredzēts ziepju trauks un dvieļu aicītis mums neeksistē. Ja, tāpēc veidojot savu pakalpojumu, noteikti ir jāpadomā tieši par pakalpojumu saņēmējiem, vai viņi varēs izmantot to. Ja. Tāpēc, ka šeit arī roka tur ir, pogas ir, it, ka diezgan daudzas lietas ir labas, bet, diemžēl, pakalpojums nav izmantojams. Šajā vietā. Tas gan nav ERA vai Kohēzijas fonda, fonda finansētais projekts, bet viņš bija finansēts no publiskiem līdzekļiem. Jā, nu, teiksim, uzbrauktos leņcis ir 45 grādi, flīzes, kas ar 99% varbūtību būs slīdēnas, kad mums ir lietus, nav margas, nav, teiksim, sānu tie paaugstinājumi, lai ritiņkrēs nenobrauktu, ja? Tad brīvais manevrēšanas lauks pirms durvju, pirms durvim ir jābūt 1,5 metra, lai cilvēks varētu apgriezties, atvert durvis, bet šeit viņš ir tikai 20 centimetri. Un arī durju vērtne nav kontrastējoša krāsa pret apkārtējo vidi, kas nozīmē, ka cilvēkam ar redzes traucējumiem tas tā kā īsti nav piekļūstams. Bet ja mēs paskatīsimies tā detalizētāk, arī cilvēks bez jebkāda veida traucējumiem patiesība viņam būtu grūti izmantot šo pakalpojumu, jo viņam arī ir jāizmanto šī uzbrauktuve, bet... kā uz viņu tikt, ja viņi ir slīdēna un pat nav marguma. Ja? Šeit ir jā, tāds netika varbūt pārdomāts risinājums par marķējumiem. Pirmkārt, marķējums nav trīs līmeņos, un otrkārt, viņš ir arī puscaurspīdīgs un nekontrastējušas. Un līdz ar to, ka aizmugurē uz abam pusēm mums ir pelēki risinājumi, nu, tas tiešām tas ne tikai cilvēkiem ar redzes traucējumiem apgrūtinoši, bet arī vienkārši cilvēkam varbūt arī kas ielip telefonā un var nepamanīt, ka tur kaut kas ir. Jā, jā, tā kā, jā, noteikti ir jāseko, ko mēs dārām un kā cilvēki to izmantos. Šajos piemērus arī mēs runāsim pārsvara par cilvēkiem ar redzes traucējumiem un ar kustību traucējumiem. Tad šeit... augšā, jā, kā mēs redzam, kadreiz bija tie kontrasta risinājumi, kas nu vairs, vai diemžēl nav, un arī tas ir pusstāvs, un šeit tā vieta atļauj uzlikt ļoti lēzenu uzbrauktuvi ar margam, ar visām atbilstošiem risinājumiem, bet tas vēl nav izdarīts, un es ļoti ceru, ka pēc mūsu konsultācijas kaut kas mainīsies, jā. Aizējot uz šo attēlu, tad, kā mēs redzam, šeit ir tie kontrasta risinājumi, bet tur ir tik lielas bedres, ka tas vienkārši ir bīstami lietot šīs kāpnes. Šeit arī augstums ir augstāk, ka 45 centimetri, tas nozīmē, ka šeit arī vismaz viena puse būtu jābūt margam. Šeit pie ieejas ir ļoti augsts pakapiens 6-7 centimetri, kas nozīmē, ka ja šeit būtu vēl uzbrauktuve, tad cilvēks, piemēram, riteņkrēsla vienalga nevarētu izmantot. Un tad cilvēkiem ar redzes traucējumiem mums atkal stikla virsma nav marķēta. Ja, un šeit arī ir ļoti labas automatiski atveramas durvis, bet arī viņam ir jābūt nomarķētam trīs līmeņus. Neskatoties uz to, ka mums šeit balts ir tā kā stikla, bet vienalga šeit divus līmeņus būtu jābūt. Jā, tātad, kā nevajag darīt par sanitāru tehniskam telpam, jā, noteikti brīva vieta zem izlietnes jānodrošina, jā, nekāda veida nevar likt nekādus papildus plauktiņus. Tieši šajā vieta mums šis rokturis, kas varbūt idejiski diezgan labs, bet viņš ļoti tālu no ūdenskrāna, no ūdensmaisi, tā, jā, tas sanāk, ka cilvēks piebraucot nevar to izmantot. Diezgan augsti mums sanāk ziepju trauks,
un nenormāli tālu un nenormāli augstu mums atrodas papīra dvieles, un kā arī nav nodrošinās spogulis. Spogulīm jāsākas vai nu no izlietnes, vai nu var izmantot spoguli ar mainamu leņci. Un otrajā attēlē, jā, nu, pirmkārt, spoguļa risinājums, kā jūs redzat, spoguli ritiņkresla lietotājs var redzēt tikai astīti, ko es arī apmēram daru. Nu, un tad 1,60 m augstumi ir papildu dvieru turētājs, jā, un tas ir medicīnas pakalpojuma sniedzējs, jā, ko nevienmēr var izmantot. Kas nav labi šajā attēlē, ja? Šeit trūkst manevrēšanas laukums poda priekšā, jo jābūt 1,5 m diametram, un sanāk arī šeit mums, daļa tā, ka mums izlietne atrodas ļoti tuvu pie klozetpoda, cilvēks ritiņkrēsla nevar šeit piebraukt saniski, kas atkal nozīmē, ka cilvēkam ir jāpiebrauc tikai no priekšas, bet ne visi cilvēki var to izdarīt un brīvi pārsēsties no priekšas. Arī mums klozetpoda tuvuma nav palīdzības pogas, kaut kur ļoti tālu šeit ir palīdzības aukla, bet nu, no šīs puses mums tas nav nodrošināts. Nav ziepes, nav ziepes un nav arī papīra dvieļu turētājs, kā arī nav spogulis. Tāpēc, veidojot pakalpojumu, noteikti jāpievirš visam uzmanību. Bet šodien mums būs arī laba praksa. Tātad vairāki objekti, kur ne tikai autostāvvieta ir apzīmēta horizontāli un vertikāli, bet kā no labas puses mēs redzam, šeit ir vēl papildu zīme, kas atvieglo cilvēkiem ne tikai ar kustību traucījumiem, bet varbūt arī viņu pavadoniem, uzreiz saprotam, cik vietas mums tur ir, ne tikai kā ar metriem, kad ir jāskaita, no apmēram, kā es tur varu atstāt mašīnu, ja? Bet arī, kad mums ir pateikts uzreiz priekšā, cik tad mašīnas šeit var būt. Jā. Tad ļoti smuki risinājumi par ieju, jo šeit ir marķējumi un arī ieja ir viena līmeni, ja, ka cilvēkam nav jāizmanto papildus uzbrauktuves, kas ļoti bieži neatbilst varbūt vajadzībam. Arī par teritoriju šeit ir ļoti smuki piemēri, kad visa teritorija ir viena līmenī un visi savienojumi tiešām ir viena līmenī, kad cilvēks ritiņkresla nesajutīs to starpību, un tas nozīmē, ka arī pavadonim būs vieglāk stumt cilvēku ritiņkresla vai bērnu ratus. Ja? Un no kreisas puses mēs arī redzam, ka ir atdalīti celiņi gājiem un velosipedistiem. Tas arī ļoti labi, ka mēs viens otram netraucējam. Ka laba prakse, gribētu uz pieminēt, ka projekti, kuri ļoti ātri noreaģē uz to, kas notiek, un pēc konsultācijas arī marķē ne tikai stikla virsmas, jā, bet arī, kā mēs redzam, šajā vieta arī nomarķē margas. Tas ir papildus ieguvums cilvēkiem ar redzes traucījumiem, jo tas ir viņu drošībai ļoti svarīgs risinājums. Runāt par durvim, tad spilgtas durvis noteikti ir ļoti labs piemērs, un ne tikai, ka tas durvis ir spilgtas, bet viņas arī ir ļoti platas, šajā gadījumā viņas ir platākas pat kā prasīts būvnormatīva, sanitāra tehniskā telpa bija 1,10 m, bet pārējais durvis ir 90 m. Un blakus attēlā mēs redzam, ka katra telpa ir nomarķēta diezgan spilgti pret gaišāku sienu. Mums ir rokturī, kas ir palīdz cilvēkiem redzes traucījumiem un kustību traucījumiem, kas neizmanto ritiņkrēslu. Un tāda veida mēs atrisinām ļoti daudzas problēmas. Mums ir smuki, mums ir glīti un visi cilvēki var izmantot šo telpu.
Jā, par runāt par pārvietošanas starp stāviem, tas nav tikai lifti, bet tie varētu būt arī vertikāli un diagonāli pacelāji. Tad par vertikāliem pacelājiem noteikti šeit ir laba prakse. Visas pogas mums ir taktīlas un ar braila rakstu. Šeit vēl ir papildu zīme, ka tas ir cilvēkam ritiņkrēsla. Un... Fantastisks piemērs par diagonālu pacelāju, ka šeit jūs varat pamanīt tas pogas patstāvīgai lietošanai. Viena gala, šeit otra gala bija tur pie sienas, jā, bet ka cilvēks patstāvīgi piebraucot var izsaukt un aizbraukt ar šo pacelāju. Un arī kāpnes mums ir nomarķētas. Jāuzslavē arī Daugavpils cietokšņā makets, kas ir paredzēts cilvēkiem ar redzes traucējumiem, tad ļoti taktīla karte un arī ar braila uzrakstu. Tā kā tādi smuki piemēri mums ir sastopami Latvijam. Laba kreisē puse, ļoti atvainojos, kreisē puse ir evakuācijas plāns, kur nav tikai izvietojums, kur kas atrodas, bet arī telpu apraksts taktīls un ar braila uzrakstu. Un arī šeit mēs redzam, ka šeit ir taktīls un ar braila uzrakstu kabineta nosaukums. Mums ir tas pašas margas, ko mēs jau redzējam. Ja? Tā kā ir projekti, kur arī par cilvēkiem ar redzes traucējumiem un garīga rakstura traucējumiem padomāts. Par sanitāru tehnisku telpu gribēs vēl piebilst, ka risinājumiem ir jābūt tiešām atbilstīgiem pēc būtības. Jā. Es saprotu, ka ir ļoti daudzas lietas ierakstītas būtnormatīva, bet kā mēs izvietojam to palīg aprikojumu, ir atkarīgs no mums vai no jums, no pakalpojuma sniedzējiem. Jā. Tāpēc katru reizi ir jādoma par to, kurš izmantos šo pakalpojumu. Ja? Un šeit ļoti labi piemēri par to, ka mums ir spogulis uzreiz ļoti zēma, ka cilvēks piebraucot var to izmantot. Ir ērti pēc attaluma un pēc augstuma sasniedzamas ziepes, dvieļu turētāju un arī duša mums šajā attēlē ir piekļūstama un, teiksim, ekonomiskais tāds risinājums, palīdzības aukla starp dušu un starp tualeti. Tas nozīmē, ka mums nav jāpērk divas reizes viens risinājums, bet mēs novietojot viņu pa vidu, ja mums ir apvienots sanitāris mezgls, varam arī nedaudz iekonomēt. Un šajā attēlā mēs redzam sanitāru tehnisko mezglu. Uzreiz varu pateikt, ka izmēri bija uzreiz atbilstoši visiem būtnormatīviem, bet pirms konsultācijas varbūt palīga aprikojums nebija ierikots tā, ka cilvēks riteņkrēsla varētu to visu izmantot. Un katrs projekts viņš ir tik individuāls, un tāpēc risinājumus mēs, ka labklības ministri, kopā ar projekta īstenotēm, mēģinam atrast maksimāli liederīgu, un mums ir tāds piemērs, jā, ka būvprojekts nedaudz pārtaisīts, nedaudz pamainīti attālumi, un rezultāta šī telpa noteikti būs piekļūstama visiem cilvēkiem, tai skaita cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Runājot par drošību, šeit mēs redzam arī labas prakses piemērus, ka uguns drošības aparāti ir novietoti tā, ka viņus var izmantot visa auguma cilvēki, arī cilvēki ar kustību traucējumiem. Un jā, labklības ministrija izstrādāja tādu palīg līdzekli vai anketu, pašnovērtējumu anketu, kas ir špikeris visiem projektu iztenotājiem un ne tikai, bet visiem, kas grib pārbaudīt, vai viņu pakalpojums ir piekļūstams. Un to var pārbaudīt labklības ministrijas mājaslapa, ir iespēja aizpildīt digitālu rīku vai arī vecis labais Excelis. Un šī jauna anketa, viņa ir izstrādāta jau pēc spēka esoša būvnormatīva.
Tā ka visiem jauniem projektiem noteikti ir jāvadas pēc šīs anketas, jā, un jūs redzēsiet ne tikai koeficientu no 8 līdz 10, kas ir piekļūstams, bet arī jūs atradīsiet tas vietas, kur var vēl lietas laba vēl kaut ko izdarīt. Un varbūt tas ir tāda papildus tēma, kuru mēs stāstīsim varbūt detalizētāk citas lekcijas jeb semināros, tā ir tīmekļa piekļūstamība. Un labklības ministrija noteikti aicina visus projekta iztenotājus veidot piekļūstamu tīmekli ne tikai par projektu vai projekta gaitam, bet kopuma, jo ieguvēja noteikti ir visi cilvēki, jo tagad modernus risinājumus izmanto visi, jo tas ir gan tumšīs ekrans, ko ļoti daudz izmanto, ja, tas ir subtitri, ko var izmantot, kad nav iespējams, piemēram, paklausīties, par ko iet video, ja, vai seminārs, ja, ja ir reāla laika transkripcija un piemēram, spoža saule vai pārējoša, kaut kāds pārējošas ierobežojums infekcijas, redzes operācijas, alausta roka vai, piemēram, tiešām situatīva, ka cilvēkam ir jāpatur bērns uz rokam, tad ir jāizmanto tikai viena roka. Tas nozīmē, ka cilvēks izmantos jūsu mājaslapu, izmantoja tikai tastatūru. Tā kā noteikti ir jāpadoma par to, ka tīmekļa vietnē ir jābūt piekļūstamai. Par to, kā to visu risināt un atriem pašnovērtējuma līdzekļiem, mūsu prezentācija šeit ir video. Es viņu tagad neieslēgšu, jo mums ir laika ierobežojums, bet ja jums ir interese, tad šajā prezentācija kas tika publicēta arī CFLA mājas lapa, tad šeit ir detalizēts apraksts, ko mēs daram, kur mēs spiežam, lai vienkārši pārbaudītu, vai mūsu mājas lapa ir piekļūstama vai nepiekļūstama, un arī tiem momentiem, kas varētu būt tādi bīstami, vai piemēram, pirma lapa izskatas ļoti jauki, bet ieejot kaut kur iekšā, piemēram, biznesam vai privātpersonam, mēs saprotam, ka kaut kas nav izdarīts līdz galam. Ja? Tāpēc, ja jums ir interese, noteikti jūs varat paskatīties šajā prezentācijā un arī tālāk labklības ministrijā rīkos atsevišķus seminārus. Un vairāk informācijas par horizontālo principu jūs atradīsiet labklības ministrijas mājaslapā un mīļš paldies jums par uzmanību. Paldies, Paļīna, un paldies, Inese. Man vispār ir ļoti liels prieks, ka labklājas ministrija mūsu regulāri apciemo ar saviem stāstiem un arī stāstiem par to, kā nevajag darīt un stāstiem, kā vajag darīt. Un, ka jūs ienācāt šeit mūsu, teiksim, tā studijā, uzreiz atcerējos, ka jūs taču esat arī šī gada ratiņu kērlingisti, pasaules čempioni, vai ne? Jā. Jo es pats nodarbojos ar hokeju, un es tikpat arī jums skatos arī sporta ziņas, līdz ar to man uzreiz likās, ka jūs esat kaut kur redzēta. Un es gribēju teikt, man sakamot tāds komentārs pēc tam jautājums. Man ir divi mazi bērni, un tā brīdī, kad sieva man pirms diviem gadiem lika pieskatīt vecāko meitu, kur bija toreiz ratiņos, nu, vienkārši bērns, Jā. Kuru vajag iemidzināt, un bērns, kuru vajag, kā saka, pabarot. Es konstatēju, ka ļoti daudzās vietās nav iespējams piekļūt. Tā brīdī, ka man kā cilvēkam, kuram ir dabiskās vajadzības, man ir reāla problēma, jo es nevaru uzbraukt augšā. Tad es sapratu, ka patiesībā, cik ļoti daudzos jautājumos nav padomāts par vienkārši par ikdienas vajadzībām. Nemaz nerunāt par to, ko jūs prezentējat tajā otrajā daļā un stāstījāt jau par kaut kādiem konkrētiem, jau specifiskiem risinājumiem. Līdz ar to tas vidas piemības jautājums ir absolūti svarīgs pilnīgi visai sabiedrībai. Tas nav tikai, nu tad sataisīsim kaut ko tieši. Piemēram, cilvēkiem kustības traucējumiem. Ir pilnīgi elementāras vajadzības tiem pašiem jaunajiem vecākiem, ja? Tiem pašiem cilvēkiem, kas ir maza auguma. Un mums arī iekšējā aģentūrā ir bijuši vairākas apmācības par šiem jautājumiem, un ka, piemēram, cilvēks, kas vienkārši ir maza auguma, viņš arī nevar pastiepties līdz tam augstajam spogulim. Cilvēks, kas ir maza auguma, viņš nevar tās smagās durvis izkustināt. Tas ir absolūti tādas elementāras lietas, mēs nerunājam par to arī pašu. Arī bērni. Jā, jā, tas pats stāsts arī par tiem pašiem caurspīdīgajiem, norobežojušiem, nezinu, vai nu sienām vai nu durvīm vienalga. Tiešām, nu, cilvēks sēž telefonā, vienkārši viņš ietriecas pie sienā, jo viņš neredz, ka tur ir šis te stikls jeb plasts,
plastmasa, jeb caurspīdīgais risinājums. Tā kā, tas ir ļoti vērtīgi, ka jūs stāstāt arī šos labos piemērus. Bet mans jautājums ir tāds. Sakiet lūdzu, vai ir bijis tāds gadījums, kur tiešām pēc jūsu intensīvas, nezinu, komunicēšanas, iejaukšanās vai pēc kaut kādas stāstīšanas, sākotnēji, nu tāds neveiksmīgais projekts ir kļūst par veiksmīgo projektu, vai ir bijis tā, ka jūs ar savu uzstājumu, nu jūs, es nezinu, labklājības ministri, jūs visi, teiksim, tā ekosistēma, jūs esat panākuši šo labās prakses piemēru, lai no tiem, kā nevajag darīt, ir vairāk kā vajag darīt, vai ir kādi konkrēti piemēri, kurus varat arī izstāstīt, kur jūs esat panākuši šos labos prakses piemērus. Nu, pirmkārt uzreiz, kas arī mums bija attēlos, bija paradīts, faktiski tas bija mēneša laika, uzreiz, jā, ka ir projekti, kas ir ļoti atsaucīgi, un tas tiešām pārtais iespēju robežas, jo, kā es minēju, piemēram, dzirdes un redzes traucējumiem, tie ieguldījumi, viņi ir minimāli 250 maks indukcijas cilpa, un apmēram 250, nu, līdz 500, ja ir liela ēka, cilvēkiem ar redzes traucējumiem, varbūt cilvēkiem ar kustību traucējumiem bišķi viņi vairāk prasa ieguldījumu, bet ja mēs noķeram projektu vēl būvniecības stādē vai projekta izstrādes laika, tad ļoti daudzi projekti tiešām ir atsaucīgi un viņi pārtaisa, jo varbūt no sākuma nebija pārdomāts, ka no poda līdz izlietnē nav tie pusotra metri, kaut gan telpa atļauj. Tur tā lieta, ka mēs pie katra projekta tiešām ejam tā apzināti un individuāli, jo mēs nevaram visu ierakstīt būvnormatīvos. Ir piemēri, jā, kas tur ir, vai piemēram duša, tur ir rūk, tur ir vēl kaut kas, bet tas sēdeklis, viņš atrodas nu, divus metrus attāluma no dušas klausales. Tad viņš ir ļoti lēts risinājums, dušas pieliekamais krēsls, kas ir fantastisks risinājums, jo tur vēl ir augstuma regulējums, tur ir muguras balsts, un faktiski viņš arī nemaksa neko daudz, un tāda veida mēs arī uzreiz visiem cilvēkiem dodam to, ja jums vajag atbalstu, nu, tā kā, jā, ir ļoti daudzi projekti, un man tiešām ir ļoti liels prieks, ka es redzu to rezultāti, ka pēc konsultācijas, nu, pirmkārt, kaut kādas pateicības, tas vienmēr ir patīkami, bet arī, kad atsūta risinājumus, tas ir, es saprotu, ka mēs strādājam nepavēlti un ka tas tiešām ir liels ieguvums sabiedrībai kopumā. Jo es esmu dzirdējis, nu, es esmu dzirdējis to stāstu, protams, ka tas ir dārgi un tas ir sarežģīti, ko tu tagad mainīs būvprojektu un tam līdzīgi un tehnisko projektu, tas taču ir tik sarežģīti, bet, kā jūs pareizi teicāt, nu, es tās lietas redzot tajās bildēs, nu, tas nav bieži vien stāsts par cenu vai par dārdzību, tas tiešām ir stāsts par to, vai ir padomāts. Jā. Un, manuprāt, jūs darat ļoti labu darbu, un arī man kā jaunam tēvam ir ļoti svarīgi arī šī piekļūstamība, lai izdarītu savas elementārās lietas, kas ir nepieciešams. Tas nav stāsts par kaut kādu ekstru vai kaut kādu īpašu specifisku grupu, tas vienkārši stāsts par sabiedrību, kas grib iekļauties, un tas, ka arī vienkāršie cilvēki, arī es 41-gadīgs divu bērnu tēvs, es gribu iekļūt iekšā ar savu bērnu, kuram vajag izdarīt konkrētas lietas. Nu jā, runājot vispār par vides piekļūstamību, jeb universālu dizainu, tas noteikti ir domāts visiem, jā, jo mēs visi atšķiramies, ir liela auguma cilvēki, ir mazāka auguma cilvēki, jā, tas nav tikai cilvēkiem ar invaliditāti. Ja mēs veidojam universālu dizainu, tad to izmanto visi, pilnīgi visi. Lieliski. Nu ko, ir pienācis mūsu labās prakses semināra noslēdzošās lekcijas noslēdzošais punkts. Paldies Inesai no Zoom un Paļinai klātienē. No manas puses jāsaka, ka šī bija ļoti intensīva sesija. 28. maijs mūsu darbdien lēnām tuvojās beigām un izskaņai. Kā jau minēju, liels paldies visiem tiem, kas rakstīja slaido jautājumus. Daudzus no tiem nolasīju, ne visus varbūt nolasījām, bet mēs mēģināsim kaut kā atbildēt vai arī ņemt vērā savos nākošajos pasākumos, gan informatīvajos, gan arī darbā ar klientiem. Vēl noteikti šīs visas prezentācijas ir pieejamas jau pašlaik mūsu mājaslapā. Tāpat tās atvainojamies vēlreiz par tām 7-8 minūtēm tehniskās skaņas defekta dēļ pasākuma pirmajā daļā. Mēs, kā jau slaido arī atbildējām, mēs salabosim visu ierakstu un viss būs pieejams bez tām visām tehniskajām niansēm un lietām. Nu, ko lai saku noslēgumā, kā jau teicu, šodien ir diena pēc hokeja komandas uzvaras. Ceturtdien, rītdien vakarā būs ceturtais fināls pret Zviedriju. Varbūt būs jauni panākumi, jaunas iespējas un jaunas lietas. Katrā ziņā paldies jums, kas klausījāties. Šīs seminārs ir aģentūras tradīcija un labā prakse. Mēs ticam, ka labā prakse turpināsies. Un satiksimies nākošais, kaut kad rudenī.
Paldies visiem un jauku dienu!